Te jūs darbi nenovērtējam, bet lai jums tādu labu atmiņu mums. Nīgrannieks Raimonds Klaips, paldies vārds par nesautīgo palīdzēšanu, turpina saņemt joprojām. Ieejot ēku kompleksā Kalnu ciemā, kurā ir gan vidusskola, gan bibliotēka, gan kultūras nams, kopmītnes un mūzikas skola, jāteic grūti atrast vietu, kur nav pielikt Raimonda roka. Viņš gan vilcis internetu, salabojis solus, galdus, krēslus, palīdzējis materiālu un telpu noformēšanā, un tā varētu saukt un saukt. Ziniet, ja es visu gribētu uzskaitīt, jums pietrūkt laika, jo man nav nekāds tehniskais darbinieks kultūras namā. Un viņš redz dažkārt to, ko mēs tur citi neredzam. Viņš ir redzošs, vienkārši tāda ciemata redzoša acu. Viņš ļoti atsaucīgs, es domāju, tas ir pirmā kārtām. Ļoti arī pedantisks, ja viņš kaut ko iesāk, viņš noteikti pabeigs to līdz galam. Pats Raimonds atzīst, ka vēlme palīdzēt citiem nākot no mammas, kur arī ļoti gādājas par citiem cilvēkiem, tomēr darbs viņam nav svešs jau no mazotnes. Bija jālež aicis mājās. Jādod vistām ēst. Sākiet skolā jau, bija jāpiedalās darbos, lai brīvpusdienas dabūtu. Nu, tā bija mēslu vešanā par kučieru, mazie strādāja, ka bija mazāki. Tā kā jau nāca lielāk, tā tie darbi mainījās. Redziet, vecajiem krēsliem bija tā, šitī iekšā skrūvu uzgriezums, skrūvu uzniecis, pēc laika liku ļeka visiet, ja? Es uzstājos, ja tā ir tādas, ka vītnes var sagriezt no abām pusēm iekšā. Raimonds iegūs elektromontieru izglītību, vēlāk kļūs par sporta skolotāju un lielāko daļu arī atdevis šim darbam. Es uzskatu tā, ka sporta skolotājiem arī skolā būtu jābūt vīrietim. Jo tik daudz darba tur, teiksim, sporta zālē ar visiem, teiksim, inventāru un visu, vai ne. Ja skolotāja viena pati, tur, teiksim, sievieti, nu viņai tas nav padarāms. Tāds, vai ne, tā viņa vajag, lai tur saimnieks nāk un ko, un tāda kaut ko dar, vai kaut ko pasūtīt, vai ne. Bet ja vīrietis, viņš daudz ko var izdarīt pats savu roku, vai ne. Atjaunotajā Latvijā divus sasaukumus bijis Nīgrants pagasta vadītājs. Lai arī nu viņš ir pelnītā atpūtā, joprojām Kalnu ciemu iztaigā ar saimnieku aci. Te ir akali viena salaustreku jau iekšā, kaljāliek jauni. Un tai darbā jāsaskata, ir tas radošums, kā taisīt, vai iedzīt vienkārši naglu. Kaut kur, ja? Vai uztaisīt tādu, ka pat plēsdams nenoplēsīs. Šitas tiltiņš bija galīgi sagāzies, otrā puse izkalots šitā te. Un ziemas periodā, tā kā tagad atkal, vai nebija jau tā, ka uzkāpa, un tā bija ar zemi. Šito viste cēlu uz augšu, un dabūja viņu apakaļ horizontālā līmenī. Šūpolēm jauna kā ir, ja? Lai tur tiktu augšā, treps ir diezgan garas vajadzīgs. Nes no stadiona šeit, vai ne? Apakšā bija nolūzis un sīkē bija satinuši to roru ap to lielo kātu. Nu, tad ar autobusu atvedām cauruli, iestiprināju, lai var šūpoties. Nekā sarežīti jau tur nav, bet nu, viņš tas darbi viņš ir jāizdara tomēr, lai tu tikt. Tur iekšā jāieliek caurlīti un tā tālāk un viss tā. Raimonds priecājas, ka lielākos darbos ir arī citi brīvprātīgie, kas iesaistās, gan, piemēram, tiltiņa saremontēšanā pār losi, gan sakopjot apkārtni. Liela publicitāte gan man neiet pie sirds, saka Raimonds. Gandarījums sniedz tas, ka var palīdzēt. Un ja tu gribi kaut ko padarīt, tu var atrast jebkuru brīdi kaut ko. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.